Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu. Saldais ēdiens. Labrīt, klausītāji! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Ir dažādi uzskati par to, kā bērni jāaudzina. Daži saka, ka jo tālāk no tehnoloģijām, jo labāk, bet citi grib izmēģināt visu jaunāko. Šodien necentīsimies nevienu pārliecināt par vienas vai otras pieejas pareizību, bet vien kopā ar viesiem noskaidrosim, kādas modernās tehnoloģijas pieejamas jaunajiem vecākiem, jaundzimušo pieskatīšanā, drošas vidas veidošanā, kā arī labsajūtas nodrošināšanā. Un ar mums kopā šodien ir Helga Drupas Zeltiņa, internetu veikala Norbaby pārstāve. Labrīt, Helga! Labrīt! Labrīt! Ar mums kopā arī Anna Krumholc no babystore.lv izpilddirektora. Labrīt! Labrīt, labrīt! Un, protams, arī Klaus Ozoliņš, biedrība ģimenes atbalstam tēvi un, protams, arī tēvu grupu vadītājs. Sveiks, Klau! Sveiki! Nu, šobrīd šajā rītā ieskatīsimies tajās bebīšu tehnoloģijas, šeit ļoti aktuāli. Tev, Rihard, varēsi izveidot jau sarakstu ar lietām, kas ir nepieciešamas, bet, lai saprastu vispār, kāds tas saraksts veidojās, es sākšu ar Helgu. Helga, palīdz mums nu orientēties, kādās kategorijās mēs vispār varam domāt par bebīšu tehnoloģijām? Bebīšu ir mazu tehnoloģijas attīstījušās diezgan daudz, pēc teikšu, ka tas ir pārņēmis visu, sākot jau no ēdiena gatavošanas, mazuļu pārvadāšanas mašīna. Taši bērnu rati jau mūsdienās arī izmanto tehnoloģiskās iespējas, nemaz nerunājot par visādām gulēšanas ierīcēm, kā miega rotaļlietām, video auklītēm, ierīcēm, ko var pat bērniem uzvilkt uz pirkstiņa. Līdz ar to, jā, tehnoloģija ir diezgan daudz. Praktiski izklausās, Rihard, es gan neesmu tagad eksperts, tu man labojies kļūdies, bet izklausās, ka ir nosektas visas tās pamat dzīves tēmas laika, ko bērns dara. Nu jā, jo viņš guļ, ēd un ceļo. Un tad atpūšās kaut kādā veidā kopā ar vecākiem. Man varbūt vēl kāds papildinājums. Bebīšu tehnoloģijas ir attīstījušies pēc vecāku vajadzībām, un laikam laiks tas ir galvenais, ko viņas ietaupa vecākiem. Nu, ja kādreiz mēs lasījām grāmatiņas bērnam pirms gulētēšanas, tad tagad ir viedie kucēni vai gudrie kucēni, kas tās pasakas izstāsta. Ir pat arī dažādi savādāki audzināšanas palīgi viedie šūpulīši, kas tiek programēti un veido noteiktu ritmu, kas palīdz bērnam nomierināties un aizmigt. Arī pat knopīši pamazām kļūst par viedierīcēm un pat apģērbos tiek iestrādāti īpaši magnēti, kas ļauj tā kā nu, noteikt bērnu ķeršanās ieradumus un teiksim, panākt to, ka kaut kas neatraisās pēkšņi, vai viņš kaut ko neatrauj un visādas tādas lietas. Nu, ja mēs runājam vispār par kopējām pasaules tendencēm, tad kas vēl, man liekas, vēl nav ienākuši pat Latvijā, jo mēs tā ļoti skatāmies, ko mūsu tā kā pircēji pieprasa, ir par tādu zeķītes, kuras var uzvilkt mazulim kājās un monitorēt viņu skābekļu līmeni. Viedās drēbes. Jā, absolūti, jā. Bet tad kopumā es saprotu, ka Anna iet visus to, ka, nu viens, protams, tur vairāk monitorēt, vairāk dati, kas laikam jau parādās arī, protams, visās tehnoloģijās tajās pašās viedierīcēs, bet tad saklausīja to, ka ir iegūt vēl papildus laiku vecākiem tieši, vai ne? Tieši tā vecāki nosaka to, kas viņiem būtu vajadzīgs bērnu audzināšanā, lai mamma varētu, teiksim, novērst savu uzmanību no bērna un izdarīt vēl kaut ko mājās. Jā, laikam rūpes, uztraukums, tas ir tas, ko viedri ierīces, nu, tā kā atvieglo vecākam un laiks, ko viņus ietaupa. Jā, Anna iezīmēja dažas tendences, nu, piemēram, šie viedie jaundzimušo apģērbi. Helga, varbūt ir vēl kāda tāda tendence, kas daudz kur pasaulē šobrīd varbūt parādās, bet kas varbūt vēl pat Latvijā nav līdz šeit nonākusi. Īstenībā līdz Latvijai ir nonācis gandrīz viss arī pasaulē pirmie elektriskie rati, ko mūsdienās ir izmanto vecāki un aizvien vairāk par viņiem interesējās. Tā ir skaitā arī tie paši mānekliši, kurus var jau izmantot kā bērnu termometrus un atvieglo bērniem diezgan viegli vecākiem redzāk šo dzīvi, lai izmērītu temperatūru gadījumā. Mazuls ir apslims, tomēr mānaklīdz būs lieta, ko vienmēr lietos. Līdz ar to Latvijā nonāk ļoti ātri šīs tehnoloģijas. Elektriskie rati, par šo mēs vēl noteikti parunāsim. Taču nedēļas sākumā mēs prasījām lsm.lv Instagram kontā, storijos, ja prus stāstos, jautājām mūsu sekotājiem. Bebīšu un tehnoloģijas, ja izmanto iespējas vai arī bērnu audzināšanā, tehnoloģijas nav nepieciešams. Un šeit, nu, gandrīz vai Rihard, tāds 50-50, 50-50, nedaudz mūsu mazajā tajā izlasē, ko mēs, pirms veicam, nedaudz vairāk bija par. Nu, šeit es vēršos pie Klāva. Klāva, tu
šajā mūsu šī rīta sarunā izskatās lakmus papīrīts. Tendences dažādas iespējas plašas. Kāds ir tas tavs skats un varbūt cik digitalizēti un tehnoloģiski piepildīti ir tava kā jaunā tēva, kā cilvēku, kurš rūpējās par mazuļu veselību un nākotni? Nu, es domāju, ka tās tehnoloģiskās attīstības iespējas mums sniedz tiešām, kā jau dāmas minēja, ļoti daudz un dažādas papildu iespējas tam, lai mūsu kā vecāku laiks iespējām tikt atslogots, taču viennozīmīgi ir, vecākam ir jābūt arī tam, kurš pasaka, vai tas ir ok, vai tas nav ok, vai šī tehnoloģija nav, ir vai nav vajadzīga vecāka vai bērna dzīve, un arī dzen, jāpasaka to, vai mēs kaut kādās brīžos neesam to tehnoloģiju vadīt. Proti, mums šī gada lampā bija ļoti forša diskusija par to, mammu, ko saka telefons, es gribu ēst vai gulēt šobrīd. Līdz ar to jautājums ir tas, vai mēs, ejot līdz šai tehnoloģiskajai attīstībai, nepazaudējam to pamat tās sasaistas starp vecāku un bērnu, kas pirmajā un pirmajos dzīves gados galvenokārt ir par piesaistas veidošanas tēmatu. Līdz ar to ir jā, ļoti forši ir izmantot šīs tehnoloģiskās iespējas, lai atvieglotu kaut kādā mērā savu ikdienu, kā vecāku ikdienu, un varētu papildus kaut ko izdarīt, bet, nu, protams, vienmēr ir jābūt arī mazliet kritiskam pašam pret sevi. Tātad tehnoloģijas kopumā ir labas, bet visam dzīvē ir jābūt ar mēru, vai ne? Bet ķersimies pie pašām tehnoloģijām, sapratīsim, kas tad mums šobrīd pasaulē notiek, un tad sāksim ar to, ka, protams, uzmanība bērnam ir būtiska, taču ne katru mīļu mirkli varam mazliet būt blakus, un droši vien gribam kādreiz arī mierīgā pagulēt, vai arī var pat iziet nedaudz no istabas ārā, un šeit talkā var nākt dažādas video un audio novērošanas ierīces ar dažādiem sensoriem. Kas varbūt ir tie spilgtākie piemēri un tendences šajā kategorijā, Anna? Nu, es varu teikt, ka monitori ar elpošanas sensoriem ir pieejami jau vairākus gadu desmitus. Tas nav nekāds liels jaunums, bet, protams, tas, kas notiek, ir tā lieta, kad šie te monitori sasaistās ar vietāruņiem. Līdz ar to vietārunī tiešām var arī uzraudzīt to, kāds ir bērna stāvoklis, kā viņš guļ, ja, un tā galvenā doma ir samazināt šo te ierīču skaitu, bet mēs zinām, ka vietālrunis strādā uz Bluetooth tehnoloģijām, kurām ir ierobežotas tā kā sasaistas iespējas, līdz ar to tas vairāk tā kā der dzīvokļos, joprojām vismaz mums aktuāls ir pat arī parastās rācijas, analogās rācijas, jo viņām vienkārši ir plašāks aptvērums un lielajās, teiksim, ja jums ir liela māja, tad iespējams, ka jums tur būs vajadzīgas daudz vairāk papildus ierīces, lai jūs savā vietālrunē tiešām to bērnu varētu novērot. Šeit, protams, tas pieprasījums ir nav tik liels, varbūt, kā mums sākotnēji šķiet, jo visvairāk tas ir iespēja pieskatīt bērnu, kamēr viņš guļ, iegūt šo te signālu par to, ka bērns ir pamodies, ka mums ir jānāk pie viņa klāt. Protams, klāt ir nākuši tagad iespējas arī ieraudzīt bērna attēlu, tātad mums vietālrunī ir bērna attēls, mēs redzam, kā viņš izskatās. Bet arī gribu minēt, ka jo vairāk mēs gribēsim no šīs te ierīces iegūt, jo, protams, viņa arī būs dārgāka, un es gan ieteiktu arī izvēlēties vairāk Eiropā tieši ražotās un pieejamās ierīces, jo Āzijas, diemžēl, nevienmēr jums nodrošinās to kvalitāti, ko jūs gribat, ja jūs to gribat. Uh-huh. Kā jau teicu, Latvijā var redzēt, ka ir joprojām gan rācijas, gan ar izcinājumu vietāluņos, nu tā, vienkārši, diezam, mēs pret to attiecamies. Kā klāv varbūt dzīvē šī te novērošana? Esam savu draugu lokā, esam dzirdējis, ka patiesībā izmantot dažādus tādus pie ikdienas piesaistītus risinājumus, ka ir kaut kāds trešais vietāluņs, ko daudz neizmanto, tad kaut kāds video zvans uz to laiku, kamēr jāiziet ārā, kā tur realitāte ir, vai kaut ko arī pašam nācies izmantot no šī? Ļoti precīzi jau raksturoju, ka bieži vien nav nemaz vajadzīga vēl kāda jauna iekārta, jo vai nu, nezinu, tas ir kaut kāds signāla aptveres trūkums vai kas. Mēs arī ģimenē esam lietojuši trešo vietālruni, kurš ir trešais liekais, un viņš darbojās nevis Bluetooth, bet internetu
internetā, līdz ar to tas attālums vairs nav nekāds šķērslis, un tu spēji, teiksim, tā būt blakus un jūs to nomoda vai ko citu, arī vienkārši izmantojot jau esmušas iekārtas. Nu, tad tam bebīšie kārtām savukārt ir jāspēj dažādiem citiem varbūt risinājumiem, cik mēs pats papētīt, tur gan dažādi izskata risinājumi, gan kaut kādi būtu papildus datu skatu un tamlīdzīgi, tur tad ir jākonkurē, kā jau Anna minēja, tad nu, tur tās tehnoloģijas jau ir diezgan ilgi bijušas, un tad šeit tas spektrs iespējams ir plašs. Paskatīsimies, varbūt, Rihardu, uz vēl vienu to, un patika tas salīdzinājums vecāku ikdienas, tās tie laiki, kā sadalās. Paskatīsimies uz ēšanu, kas, manuprāt, arī ir interesanta kategorija. Nu, šeit pētīju arī iepriekš skatījos, man, protams, kā vīrietim tā izprata mazāk par to, bet, es, protams, ir tas uzskats jo dabīgāk, jo labāk, un to noteikti var piekrist. Nu, šeit to varētu teikt arī par mātes pienu, taču cik cilvēki tik situācija, vienmēr tas, protams, ir iespējams, un šeit vismaz, nu, tas no tā, ko es papētot šo tēmu, sapratu, ka tehnoloģijas nāk tālākā arī šeit, gan bēbīšu maisīm gatavošanā, gan mātes piena savākšanā, pagatavošanā, uzglabāšanā, kas varbūt Helga ir kaut kādas lietas un nianses un ierītes, kas nāk tieši prātā, ja mēs runājam tieši par ēdienu un pabarošanu. Ja mēs runājam par ēdienu un pabarošanu, tad pirmais, par ko mēs jau domājam, ir piena pumpītis, un šeit arī diezgan ir attīstījušās tehnoloģijas, ir elektriskie piena pumpīti gan ar vairākām funkcijām, režīmiem, ar iespēju ierakstīt konkrētu režīmu, lai sievietei nav katru reizi jāizvēlās no sākuma, cik ātri sūks, cik bieži kāds būs spiediens. To visu jau var saglabāt ierītas atmiņās, mūsdienā, kas ir parocīgi, ir iespēja paņemt tās līdzi, izmantot ar baterijām, respektīvi tā vairs nav tikai mājas ierīce, bet mēs viņu varam doties ceļā tajā pašā ceļam uz laukiem pie vecvecākiem, piemēram, vai pie draugiem. Tas vairāk nav šķērslis, kas jau ir pirmais atvieglojums. Otrais noteikti, jā, piena uzglabāšana, tas vienmēr bijis aktuāls jautājums, kā jau tu minēji. Pirmais ir noteikti, klienti un arī cilvēki izvēlās ir maisiņi, kuriem ir iespēja uzrakstīt virsū gan datumu, gan tilpumu, cik tur iekšā sasaldēt, nolikt ledus starp plauktā, var izvēlēties dažādus trauciņus, kur uzglabot šo pienu. Kad viens ir sasals, nākošais, kas mums ir jādara, viņi ir jāatkausē, respektīvi tehnoloģijas nāk arī palīgā šeit, ir speciāls ierīces, kas gan atkausē, gan sterilizē šos trauciņus. Ir izvēlās trauciņus, kas ir vairākas reizes lietojams, tad viņš ir iespēja no sākuma sterilizēt, lai pašam nebūtu jāvār vairāk. Arī tā ir laika ekonomija, tas ir vieglāk, ātrāk, ērtāk. Bet izklausās, joprojām, ka tajā stāstā diezgan daudz šeit arī analogija, varbūt bez, varbūt tiešu tehnoloģiju ietekmes risinājumi, klaukā tur ikdienā sanāk daudz tieši ar ēdienu, vai tur vairāk joprojām vēl tie analogi ar risinājumu dominē? Nu, es domāju, ka tas ir tiešām katram no izvēles rotības un brīvības iespējām, kas ātrāk, ātrāk, lētāk notiek galvenais, lai bērns paēdz. Jā, nu tagad vēršos pie Annas ar jautājumu par to guldēšanas vietu un varbūt arī to sēdēšanas vietu. Būtisks elements. Jo tie tiešām ļoti būtiski, tātad mums ir gultiņas un dažādi šūpulīši, arī pārnēsājumie krēsliņi, nu esam dzirdējuši par dažādiem, jau tik pieminēts. Elektriskie rati. Jā, par ratiem noteikti arī vēl pieķersimies, bet jā, par tiem šūpulīšiem un krēsliņiem varbūt ir kaut kas ļoti interesants. Nu, šūpulīši tie, kas ir tiešām diezgan digitalizējušies un arī programmējumi, jo viņos ir apvienots ļoti daudzas nianses, gan, teiksim, paša šūpošanās ritmā programmēšana, gan arī papildu skaņas un ieejošie kaut kādi, nu, kaut kādas veidi, gan arī tie paši sensori, monitori, kas ļauj noteikt, kādā stāvoklī atrodas bērns vai signalizē par to, ka viņš mostās. Tas laikam būs tāds, nu, tiešām diezgan digitalizēts produkts. Ja mēs runājam par autosēdekļiem, tad autosēdeklis ir tas produkts, kas nodrošina bērnu drošību. Un tiešām viņš visvairāk tiek testēts un pārbaudīts tieši no drošības viedokļa. Šeit tā kā tas galvenais uzdevums ir pasargāt bērnu avārijas gadījumā. Tāpēc, teiksim, tā digitalizēta tieši autosēdeklī laikam nebūs tik izteikti kā tieši drošība, papildus funkcijas, kas ir saistīts ar vairākām sēdēšanas pozīcijām, iespēju arī noguldīt mazu, izmantot autokrēslu kā gultiņu, gan glāzīšu turētāji, zīmēšanas paplātus, jā, tur vairāk ir ergonomiskums,
kvalitāte, komforts un drošība, kas nu, ir galvenais faktors šim te produktam. Ja mēs runājam par ratiem, tad es laikam tik labi par elektroniskiem ratiem nepastāstīšu, kā mūsu kolēģi, kas tur ir, jo to, ko mēs esam atklājuši vairāk, ja runājam par ratiem, tad tas ir tieši mūsu Latvijas laikapstākļu specifiku, jo lielākoties rati, tas ir tādi digitalizēti un attīstītāki, viņi tiešām nāk no tām valstīm, kur ir nu, varbūt labāki laikapstākļi, un šeit jau ir vairāk izaicinājums, vai viņi izturēs mūsu ielas, vai viņi ar viņiem varēs braukt. Šobrīd mēs redzam, ka patiesībā Latvijai varbūt ratu ziņā ir nepieciešami izturīgi riteņi, varbūt pat arī kaut kas ļoti vienkārši. Nu, mēs īsti neredzam, kad vēl būtu tāds labs risinājums, kas būtu pielāgots gan no tās izturības prasības, kas mūsu laikapstākļiem ir nepieciešams mūsu ielām. Helga nāca... Jā, es tieši varu teikt, Helga nāca tālākā pastāst par turbūt to risinājumu, kas tev nāk prātā. Man liekam, galvenais jautājums ir, cik ilgi jālādē. Tas ir tas, ko par visām ierīcām prātā. Un otrs noteikti gribētos arī dzirdēt par tiem, varbūt ir tomēr arī kaut kādi sēdekļi, šo šie te sensori un kaut kas tāds, kas ir šie te autosēdekļi. Helga. Jā, par autokrēsliem runājot un atgriežoties papildināšu Annas teikto, autokrēsliem ir sensori, kurus var uzlikt uz drošības josņām. Saibeks Zīmols to ir izstrādājis, jo tieši 11. Gadā Jēles universitāte veic pētījumu, ka 51% no bērniem iemācās attaisīt klipsi, kas īstenībā ir diezgan nedroši braukšanai automašīnā. Tā, tieši šo iemeslu dēļ arī tika izstrādāts drošības jostu sensors, kurš vecākiem signalizēja aplikācijā par to, ka jostiņas nav nostiprinātas kārtīgi, par to, ka automašīnā ir neatbilstoša temperatūra, kas arī ir ļoti svarīga ceļš vasaras karstajās dienās, kas Latvijā notiek un citreiz vecāki par to aizmirst, ka bērns atrodas aizmugurējā sēdeklī, nevis priekšējā. Tas ir diezgan svarīgs fakts, kā arī to, ka ir piemēram pienācis laiks bērnu izņemt no autokrēsliņa un pastaigāties. Iespējams, brauciens līdz Liepājai tomēr bija nedaudz par garu jaundzimušam bērnam. Tas ir šie drošības apsvērumi, kāpēc arī ražotāji ir izveidojuši šādus sensorus. Un kā ar tiem, kā ar tiem ratiem ir? Ar ratiem ir visam vienkārši. Ratiem ir liels aizmugurējās riepas, tātad tie ir piemērot mūsu ceļiem, tie ir piemērot arī pludmalai, tie ir piemērot arī pastaigām pa mežiem, kas ir mūsu klientiem, un arī cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā, svarīgi, kas ir vēl ļoti svarīgi. Šos ratus ir viegli vadīt, tie palīdz braukt uz priekšu. Tas nozīmē, ka māmiņām nav jāpielieto liels pūles spēks, lai viņas grūtu uz priekšu, viņi paši palīdz doties uz priekšu un pārvarēt šos šķēršļus, kas ir svarīgi. Vecākiem, lai viņiem nav šīs lielās piepūles arī dodoties pastaigā Līgatnes dabas parkā vai Siguldā vai kādās citās meža takās. Klaunu, kas tad ir varbūt tās prioritātes, uz ko skatās jaunie vecāki, kad izvēlās ratus, kas te dominē, tas digitālie kaut kur jau parādās, vai tomēr joprojām ir, kā Anna minēja, tās praktiskais, tās lielās riepas, lai par to sniegu, kas drīz cerams, ka Latvijā arī būs, lai var izbraukt? Runājot par Līgatnes dabas takām pieminētajām, mēs tieši šovasar bijām ar mūsu maziņu, un es ļoti priecājos, ka man ir viegli atkur, jo tur ir daudz trepas, kuras jānes augšā un lejā. Bet atgriežoties par to, kas ir tas svarīgais izvēlēties gan krēsliņu, gan ratiņus, manuprāt, ir jau joprojām dominē tās lietas, kas ir drošība, ērtums un arī teiksim, tās iespējas, kādas ir, pirmkārt, lai bērnam būtu ērti un, ilgstošākā vai vidē ilgstošā pārbraucienā tā pozīcija būtu pareiza, lai iespējams būtu tā arī mazliet guļošāka pozīcija un līdzīgi arī ar ratiem, lai ir vairākas iespējas un, protams, arī tas, lai varētu izbraukt Latvijā visām peļģēm, grambām un visām pārējām. Mums intervija lēnām tuvojās noslēgumu, tāpēc gribētu katram no jums vēl tādu vienu galveno jautājumu, kas varētu ieskicēt vēl kaut kādus elementus, un šeit es vērsīšos pirmkārt pie Helgas un gribētu paprasīt par tiem valkājumiem, gadžetiem, ierīcēm, sensoriem, kas varbūt ir tas, ko šobrīd vairāk mēra un kas varbūt ir tās tendences tieši valkājumo ierīču segmentā. Valkājumo ierīču segmentā noteikti būs māneklītes termometrs, kas ir tā kā vecākiem pieprasīts. Noteikti būs arī skābekļu daudzuma mērītājs, ko var uzlikt zīdēniem vieglu uz pirkstiņu, viņš izmērīs skābekļu līmeni, un šī tendence kļūst aizvien pieprasītāka. Kā arī, protams, gaisa mērītāji visi, kur jūt, cik svaigs ir istabā gaisa, vai nepieciešams atvērt logu, vai nav nepieciešams atvērt logu, šie rādītāji, protams, vecākiem ir svarīgi.
Un šeit man šeit, kad pieskāries būtiskam elementam, kas ir apkārtējā vide un kaut kāda vides uzlabošana, un šeit varbūt tad piespēlēšu jautājumu Annai. Anna, kas varbūt ir kaut kādas ierīces, kas uzlabo to apkārtējo vidi? Un man prātā nāk gaiss, gan jau, ka tas nu, arī virsmu dezinfekcija, kas ir ļoti aktuāla pēdējos gados, kas varbūt ir tie, tās ierīces, kas šajā segmentā spīd? Noteikti gaisa jonizētāji, tie, kas nu, tā kā seko līdzi ogliskābās gāzes līmenī, mēs jau pat arī varam redzēt, ka par to runā arī ārsti šobrīd par mūsu skolām, par gaisa kvalitāti. Un tas, protams, ir tas, kas arī atvieglo tīrtos uztraukumus par infekcijas slimībām un, un vispār par iespējām kaut kādām saslimt. Dezinfekcijas līdzekļi, viņi jau ir praktiski visu, varbūt bērniem vairāk interesē, lai tas dezinfekcijas līdzeklis labāk smažot. Tādu mums arī ir īpaši bērniem dezinfekcijas līdzekļi, kas ar labām tādām smažiņām neatbaida viņus, jo tad, kad prasa rokas, kā saka, dezinficēt, tur tā smažiņa vienmēr ir patīkam bērnam. Jā, laikam tie tādi būs divi tie galvenie nodalījumi, kas šobrīd arī ir šajā tēmā. Es tā nevarētu vairāk pat izdalīt, jo visas tās pārējās lietas, kas nāk līdzi, viņas parasti arī ir darbietilpīgas un arī nu, nav tik plaši pieprasītas, tā kā mēs skatāmies vairāk, kas ir tā kā aktuāli vecākiem. Jā, nu tad es vēl pajautāšu klāvam. Droši vien par to instrumentu, kas mums lielākā daļa ir kabatā, tā tad mūsu vietāruns. Varbūt kādiem mērķiem šobrīd vecāki izmanto lietotnes dažādas? Kas ir tā tie galvenie virzieni, kam jūs esat, tu esi izgājis cauri un lietojis šādas te mobilo tauriņu lietotnes? Jā, tā pavisam kodolīgi varētu. Jā, es domāju, ka vietāruns sniedz visplašākās iespējas un ir spēja būt lielisks atbalsts vecākam. Mēs jau runājām par rāciju un novērošanas iespējām. Ir vecāki, kur lieto baltā trokšņa lietotnes bērnu iemidzināšanai. Ir dažādas lietotnes, kurās mēs varam, teiksim tā, sekot līdz tai bērnu ikdienai, kas ir īpaši svarīgi jaundzimušā laikā, kad bērns guļ, kāds ir cikls gulēšanai, ēšanai, čurāšanai, kakāšanai, zāles, nezāles, temperatūra, jebkādus šos notikumus var ierakstīt un tādējādi arī sakot līdz tām tendencēm. Un es domāju, ka jebkas, ko vien vecāks var iedomāties, kas var atvieglot viņu dzīvi, tostarp arī dažreiz tādas muļķīgas lietas kā kaut kāda taimerīša un tādas lietas, tas viss ir atrodams vietā un ir tā kā tehnoloģijas spēj mums palīdzēt. Lieliski, jā. Patiesi arī esmu dzirdējis, ka dāmas, kuras kā reiz tieši šobrīd dzemdē arī izmanto kontrakciju uzskaitīšanai speciāli lietotni, kas ļoti palīdz arī pēc tam daktorim pateikt, cik tad bieži ir bijušas un tā tālāk. Bet, jā, nu, esam ieskatījušies bēbīšu tehnoloģijās, tātad tehnoloģijas, kas palīdz jaunajiem vecākiem audzināt un arī kopt savus jaundzimušos. Un teikšu milzīgi paldies Helgai Drupsai Zeltiņai no internetu veikala NordBaby. Tāpat arī Annai Krumholcei no babystore.lv un, protams, arī Klāvam Ozoliņam no biedrības ģimenes atbalstam. Tā, paldies, ka bijāt kopā ar mums šodien. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaudi arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!